Un paralēli diskusijām ar politiķiem Nepilu padomē jāpiesaista jauns kanāls, kura satura pārraidīt bezmaksas apraidē. Lielo parādu dēļ Latvijas valsts radio un televīzijas centrs pārtrauca Sogras televīzijas kanāla OTV izplatīšanu. Kanāls pildīja arī sabiedrisko pasūtījumu. Tiesa kopš tā izveidas bijis daudz diskusiju par satura kvalitāti. Stāsta Aneta Bērtole. Esam šobrīd ēterā, lai pateiktu jums ļoti bēdīgu ziņu, ka sākot ar rītdienu OTV kanāls bezmaksas apraidē vairs nebūs redzams. Tai vietā, lai Latvijā stiprinātu mazos kanālus, kur izskan arī alternatīvs viedoklis, diemžēl nevis palielina finansējumu, bet gan gluži otrādāk piežmiedz tos, kas vēl kārpās uz priekšu paši par sevi. Šādi vakar iesākās pēdējais OTV raidījums par un pret. Tā vadītājs Nacionālās apvienības biedrs Edvards Ratnieks tajā skaidroja, ka kanāla darbība apturēta, jo kādam bijis neērts tā saturs. Radio un televīzijas centrā gan norāda, pie vainas mēnešiem krājies parāds. Mēs nevaram kā ar dominējošu, bet būtiski ietekmi tieši apraides tirgu iet atšķirīga attieksme. Viens drīkst nemaksāt, otram ir jāmaksā. Un tad šī atšķirība bija tik liela, ka valde lēma, kad mēs devām arī laiku. Pietiekoši laiku, lai rastu kādu kompromisu. Neviens no Ogres televīzijas un arī pašu kanāla vadības komentēt situāciju Latvijas televīzijai nepiekrīta. Intervijā izvirzītais Edvards Ratnieks skaidro, kanāls piedāvājas aptuveni 100 000 eiro parādu atmaksāt līdz gada beigām, bet pakalpojums niedzējs nav piekritis. Bija kaut kāds iemesls domāt, ka turpmāk kanāls spēs gan samaksāt šo parādu, gan turpināt regulāros maksājumus ik mēnešu. Ja ir konkrēts grafiks, kā viņu veikt, tad bija arī domas kaut ko darīt. Jā, ka iespējams varētu iegūt kādus investors, kas varētu palīdzēt. OTV pildes sabiedriskā pasūtījuma daļu bērnu un jauniešu raidījumu. Piemēram, kanālam bija paredzēts veidot skolēnu dziesmu un deju svētku dienas grāmatas. Ir tāds viedoklis, ka tur nekā nebija, ka tur bija pilnīgs sviests vai ne. Un tā tas nebija. Protams, varēja, kā jau es teicu, to iespēju izmantot pilnvērtīgāk un mēģināt tomēr vairāk iespringt tā kanāla veidošanā, bet tas, ka mēs zaudēsim jauniešu un bērnu saturu, tas nav labi. Bez OTV bezmaksas apraidē darbojas vēl arī abi divi Latvijas televīzijas kanāli – RTV, jeb Vidzemes televīzija, kā arī TV Rīga 24. Ja OTV aizejot, 5. Kanāla vieta paliks tukša, apraides izmaksas visiem šiem četriem kanāliem sadārdzināsies par aptuveni 7 000 eiro mēnesī. Padomē jau esot dažas versijas par jaunu kanālu OTV vietā. Aneta Bērtule, Orži Pickis, Latvijas televīzija.